Un šeit ir detaļa no Valda Āboliņa piemiņas izstādes 1989. Gadā, kurus dizainu veidoja Jānis Borgs. Un tur bija izstādīti gan meilārti, gan mājas tabakas gleznes, gan arī dažādi citi avoti, kas tā kā apliecināja Valda Āboliņa šo radošo un mākslas menedžera būtību. Kaut kur arī ap to laiku tad tika nolemts kaut kādās, tā man liekas, vai nebija vācu puses rietumberlīniešu ideja, un šeit arī kaut kādās institūcijās tas tā jautājums nobrieda taisīt Valdim memoriālo izstādi, un tad priekš tā tika izvēlēts tātad mūsu Nacionālais mākslas muzejs, to laik viņš savādāk saucās, ka tur viņam taisīs tādu lielu retrospekciju un piemiņas izstādi. Un tad tur bija kuratoriālā grupa, bija vācieši, arī no mūsu puses, un es tiku uzaicināts kā šīs izstādes iekārtotājs. Tad es tur taisīju uz tām kāpnēm tādu objektu, tur tādu ļoti acīs krītošu. Un lielajās kāpnēs, kas tad izstādes, tā ekspozīcija bija otrā stāva foajē. Un kāpnēs tur to laika jau gadu desmitiem stāvēja tāda divmetrīga Ļeņina skulptūra, kas tur rādīja biedri lūka iet te pa kāpnēm uz augšu, pa kreisi, kā viņam vienmēr paceltā roka, ko varēja arī traktēt kā norādi, kur tālāk iet. Nu, tā es te jokojos, bet nu, viņš tur man stāvēja. Un tā bija tad laba vieta, pozīcija, ka tā jūs pretīm frontāli iet, kur varēja pēc manas ieceres nolikt to Valda Āboliņa plakātu ar viņa to koferīti, ko viņš tur simboliska, ko viņš kā tāds klaida latviets, varbūt klīdis pa pasauli tur un vēl kā to viņa cepuri un vēl kaut ko tādu ieejas to ekspozīciju. Un te es pajautāju tur tiem muzeja darbiniekiem, vai tev uz to laiku, uz to izstādes laiku, varbūt, lai Ģimi Riļič varētu kaut kur nolikt, tur maliņā noņemt un tā. Uz ko sagaidīju milzīgu entuziastisku tādu piekrišanu. Es nebiju cerējis, ka piekritīs, ka ko tu te iedomājies un tā. Mēs tā sākot neskārsimies klāt, ne, tieši otrādi viss bija, viņš tagad gandrīz vai tai pat stundā bija novākts. Nu, kā izrādījās uz visiem laikiem, kā viņi novāc, tā viņš tur pazuda, un tad viņš tika aizvākts uz kongresnamu kādu laiku pastāvēja tur, un tad kaut kur man nezināmās tālēs tad pazuda, to es vairs nezinu, tā ka nevilšus, es sanācu tāds Vladimira novācējs.